Krievijas Vāgnera grupas kaujinieku klātbūtne Baltkrievijā pasliktina mūsu drošības situāciju un palielina riskus, ka pret Baltiju var tikt izmantotas hibrīdkara metodes. Tā atzīst Latvijas un Lietuvas prezidenti, vienlaikus gan paužot, ka skaidru un tūlītēju risku tas nerada un situācija tiek rūpīgi uzraudzīta. Latvijas un Lietuvas prezidenti šodien tikās Viļņā, kur jaunievēlētais Latvijas valsts prezidents ieradies vizītē. Par tās norisi vairāk no Lietuvas ziņo Odita Krenberga. Apspriežamo jautājumu lokā bija vispirms jau mūsu reģiona drošība un šeit vēl nesen Viļņas NATO samitā pieņemto lēmumu īstenošana. Prezidenti ir vienprātīgi par to, ka vēl vairāk ir jāturpina atbalstīt Ukrainu, par to, ka ir jāturpina sankcionēt gan Krieviju, gan arī Baltkrieviju. Un ka mūsu abu valstu divpusējās attiecībās vēl ir daudz neizmantotu iespēju, gan piemēram ekonomikā, gan finansēs, gan arī kultūrā. Un šeit Lietuvas pusē priecājās, ka šogad ir varējuši tiešraidē, piemēram, skatīties mūsu dziesmu svētkus. Taču apspriežot jautājumu par tempiem, kādos Baltijas valstīm ir jāsinhronizē elektrotīkli, viedokļi ir atšķirīgi. Latvija un Igaunija to plāno darīt 2025. Gadā, bet Lietuva jau nākamgad gribētu. Pakviečiau prezidentą spartinti sinhronizācijas. Es aicināju prezidentu paātrināt mūsu elektrotīklu sinhronizāciju ar kontinentālo Eiropu. Pilnīga atteikšanās no Krievijas un Baltkrievijas elektrotīkliem ir kopīgs mūsu mērķis. Un to mums ir nepieciešams īstenot cik vien iespējams ātri. Mēs esam vairāk kārt pieredzējuši nesenā vēsturē, ka Lietuva, Latvija un arī Igaunija. Trīs Baltijas māsas ir daudz veiksmīgākas kopēju ģeopolitisko mērķu sasniegšanā tad, ja tās rīkojas Lietuva gan apsverot arī iespēju, ka varētu sinhronizāciju veikt viena varbūt, bet tas vēl tikšot apspriests. Latvijas prezidents savukārt cer, ka tomēr būs kopējs risinājums, jo galu galā mērķi atslēgties no Krievijas un Baltkrievijas tīkliem atbalsta visas trīs valstis. However, we also need to take into account that Tomēr mums ir arī jāņem vērā, ka šis ietekmē visas trīs Baltijas valstis un ietekmēs atšķirīgā veidā, gan tehniskā, gan finansiālā ziņā. Mēs esam gatavi paātrināt izstāšanos cik vien ātri iespējams, bet mūsu pozīcija būtu, ka mums ir nepieciešams atrast tādu veidu, kas izmaksā mazāk. Ir efektīvāks, mazāk tehniski problemātisks katrai Baltijas valstī – Igaunijai, Latvijai un Lietuvai. A problematic to each and every of the Baltic states. Estonija, Latvija un Lietuva. Latvijas prezidents solīja, ka jautājums vēl tiks apspriests ministru un ekspertu līmenī un pauda cerību, ka varētu varbūt atrast tādu risinājumu, kas darītu gal galā laimīgas visas trīs valstis. Savukārt, atbildot uz Latvijas televīzijas jautājumu, kā vērtēt Krievijas Vāgneru kaujinieku atrašanos Baltkrievijā un kādus draudus tas mums rada, prezidents atbildēja, ka šī situācija ir jāuztver nopietni. We need to prepare for all kinds of Mums ir jāsagatavojas visa veida scenārijiem. Tāpat laikā mūsu vērtējums ir, ka šajā brīdī šī Vāgnera algotņu virzība nerada nekādu skaidru un tūlītēju risku Latvijas drošībai. Tomēr mēs nevaram izslēgt kādas scenārijas ar kaut kāda veida hibrīddarbībām. Mēs zinām, ka abas valstis, Latvija un Lietuva, tika skartas, kad Lukašenko režīms kā ieroci izmantoja migrāciju. Cenšoties iefiltrēt algotņus, cenšoties izmantot tos arī šajā hibrīdkarā. Ar visiem šādu veidu scenārijiem ir jārēķinās. Es varētu parakstīties zem katra vārda, ko jūs nu pateicāt. Lietuvas prezidents atzina arī, ka jābūt gataviem, ka Vāgneriešu plāni var mainīties ļoti strauji. Savas vizītes laikā šeit Lietuvā Latvijas prezidents šodien vēl tikās arī ar Lietuvas Seima vadību un Antakalnas memoriālā pieminēja okupācijas varas nogalinātos Lietuvas neatkarības aizstāvus. Edita Krenberga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija no Viļņas, Lietuvā.